Re, viss ēters ir te! Bet šomēnes apret 15 gadi kopš datora Latvijā sāka runāt latviski. 2005. Gada rudenī dienas gaismu ieraudzīja pirmā un joprojām vienīgā balss sintēzes tehnoloģija latviešu valodā tildes balss. Kā šajos gados mainīsies tās runāt prasme un pielietojums? Par to plašāk Ģirta Zvirbuļa sižetā. Dators sintezētās balsīs runājoši virtuālie palīgi kļuvuši par ierastu lietu. Piemēram, Amazon lielveikalā pircējiem orientēties palīdz Alexa, Microsoft, Cortana, Apple vidē, Siri. Latviski runājošo virtuālo palīgu varētu saukt Sandra, jo tas tapis par pamatu izmantojot Latvijas radio leģendas Sandras Glāzbas balsi. Runas sintēze ir tehnoloģija, kas ļauj rakstītu tekstu pārvērst audio formātā. Savukārt runas atpazīšanas tehnoloģija runāto pārvērš tekstā. Sandras balsi zinātnieki pirms vairākiem gadiem izvēlējās par digitalizētās latviešu valodas pamatu divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, profesionāli izkopta dikcija un precīzas intonācijas. Otrkārt, Latvijas radio arhīvos pieejams bagātīgs materiāls ar viņas balss ierakstiem. Tagad ar balss palīdzību var meklēt kontaktus, ierunāt adreses, diktēt e-pastus un ziņas. Vai jau pieminēju, ka to var darīt latviski? Vienkārši runājot, Sandra kļuvis par tādu kā skolotāju, kas māca datoram runāt pareizā latviešu valodā. Nevis e-pastu, bet e-pastu. Īsi tu domā? Es saprotu, es redzu to teikumu. Brīžos, kad sadzirdēt ir grūti, mākslīgais intelekts pārvērtīs audio tekstā. Piedalīties šajā projektā, radio diktori piekritusi, jo pārliecināta viņas pašreizējais audzēknis var kļūt par labu palīgu citiem. Viss attīstās arī šī sfēra un joma. Un iespējams, ka ļoti daudziem cilvēkiem, kas strādā dažādās iestādēs, uzņēmumos, kas varbūt mācās tikai latviešu valodu, ir atbraucis no kādām ārzemēm, tas dod ļoti lielu palīdzību un atbalstu. Kopā ar Sandru mākslīgo intelektu skolo vairāk nekā 10 zinātņu doktoru komanda Rīgā, Tallinā un Viļņā, kas specializējušies dažādās jomās, piemēram, dabīgās valodas apstrādē, runas atpazīšanā un sintēzē, lingvistikā un mašīnu mācīšanās jomā. Ja pirms vairākiem gadiem programma mehāniski salika kopā diktoru ierunātas zilbes un burtus, tad tagad tā pati mācās runāt no tā iedotiem teksta un audio paraugiem. Nu, tas ir mākslīgais intelekts. Tad mašīna mācās no piemēra. Mēs esam iedevuši viņai piemēru, kā viens cilvēks runā, un tad viņi iemācās atdarināt šo cilvēku, runāt tādā pašā veidā. Un tad spēj izrunāt jebkuru tekstu, ko tas cilvēks nekad nav teicis, bet izklausās ļoti līdzīgi. Lūk, piemērs, kā mākslīgi sintezētās balss latviešu runāt prasme gadu gaitā pieaugusi. Tomēr tāpēc vien, ka jūsu pirmā biznesa ideja nav izrādījusies dzīvot spējīga, padoties nevajag. Ja mums parādītu to iepriekšēju un cilvēku ierunāto, ārpus konteksta izņemtu, varbūt pat nevarētu atšķirt. Uzņēmums Tilde pirms 15 gadiem balss tehnoloģijas sāka izstrādāt vairākais zinātniskas intereses, lai neredzīgajiem cilvēkiem palīdzētu sazināties un lietot dators, taču gadu gaitā tas izaudzis par pieprasītu produktu. Runas atpazīšana izmanto mediju monitoringam, dažādu audio ierakstu analīzei, sanāksmi protokolēšanai, interviju atšifrēšanai. Runas sintēze savukārt visplašāk pasaulē lieto un izmanto tieši robotzvanos, tad automatiskajos zvanos, kur tad cilvēkiem vai nu tiek atgādināts par kādām saistībām, vai tiek piedāvāts kaut kas, vai cilvēki tiek brīdināti par kaut ko. Visvairāk dzirdētais piemērs Latvijā varētu būt uzņēmuma TET vietpalīgs Anete, kas telefona zvanos atgādina par nesamaksātiem rēķiniem. Vienkārši runājot, Anete ir tāda kā Sandras meita. Tiesa, balss tehnoloģijām vēl ir, kur augt. Šur tur mēs varētu gribēt labākas intonācijas. Šur tur mums ir kaut kādas īpatnības izrunā, kur
nu, mums latviešu valodā ir platais šaurais E, kur viņi vēl kaut kur kļūdās. Un, nu, tādas emocijas, ja. Šobrīd šis sintezātors runā tādā neitrālā balsī, bet mēs varētu gribēt, lai tur ir jūtama sajūsma vai jūtams kaut kāds negatīvs piesitiens, ja, vai bailes vai kaut kas tāds. Tādās balsīs mēs vēl nemākam, tas ir nākotnes attīstības virziens. Taču, lai vai kādas runas augstumas nākotnē sasniegtu datorsintezētā balss, tās dzīvā īpašniece ir pārliecināta, īsta runātāju datorbalss tik drīz neaizstās. Lai arī šī, šobrīd man, sintezētā balss ir nu, ar līdzīgām intonācijām, kā es runāju arī ikdienā, tiešām pēc intonācijā mani var atpazīt, kas pazīst radot cilvēku balss. Tad dzīvo cilvēku pie mikrofonu, es domāju, nevar aizstāt un arī neaizstās. Uz to ceram arī mēs šeit, televīzijā. Jirds Zvirbulis, Jo Šepickis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.